Sarunas no pumpētavas, numur 17. Sarunas no koknes un Rīgas. Koknes un Rīgas, karoši no trīs dažādiem dzīvokļiem, bet nosaukums palika nemainīgs. Tātad šodien esam uzaicinājuši sarunu Didzi Bērziņu. Didzis personīgi man asociējas ar powerliftingu, spēku sportā, jā, bet, kā mēs zinām, viņu... Kā tev nosauc? Es piemirstu tagad sporta centrā tajā podcastā. Kā viņi tev pateica? Zinātņu doktors. Zinātņu doktors, sporta. Tur bija vēl kaut kā līdzīgi, jā. Spēks, kaut kas tāds bija. Jā, jā, spēks sportā un basketbolā. Vai, jā, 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 jā. No, tieši tā. No. Tā kā mēs to visu bišķiņ izšķetināsim, jā, un tātad, nu, bišķiņ varbūt iepazīstin, varbūt pats sākumā ar sevi, un tad jau mums tā saruna aizies. Nu, jā, es kādus 10 gadus strādāju Latvijas universitātē kā pasniedzējs un kā pētnieks, un vienā brīdī paralēli tam man riktīgi aizrāvos ar powerliftingu. Nu, es kaut kādā ziņā jau sen sakoju līdzi, trenējos ar pārtraukumiem fiziski, nu, no, man liekas, 15-16 gadu vecuma no 9. Klases, un, bet pamatā spēlēju basīti, un visu laiku ir tā bijis viens vai otrs, jo abus savienot ir pagrūti, tikko ir vairāk muskuļi, tad iemest nevar, un tad, kad var iemest, tad parasti pacelt nevar. Un tam man bija tāds periods, kur es pusgadu neko nedarīju, fiziski rakstīju disertāciju, uzrakstīju disertāciju un rakstot jau es pie sevis domāju, kā es tikšu atpakaļ, nu, kaut kādā pieklājīgā izskatā un kondīcijā. Un es jau iznībā biju izlēmis, ka es pamēģināšu powerliftingu. Un tad bija, nu, tādi 5 intensīvi gadi īstenībā. Es tad diezgan nopietni darbojos. Tā ir laikā, cik nu 5 gados var, protams, sadarboties, vai ne? Bet centos vismaz. Tad sanāk, tev ir 5 gadi pieredze powerliftingā. Un es tev atceros tā vislabāk, man liekas, ka tas bija Koknesē notika, man liekas, ka tas bija pirmais Latvijas čempionāts Koknesē, kas notika. Mm-hmm. To arī viņu rīkoja, nu, mm-hmm. tu kā organizētājs bija, un man liekas, atceros, ka 18. Gads, ja nemaldos. Varbūt, jā. Man ir divi krēkli ar Koknes uz muguru no tām sacensībām. Man liekas, ka 18. Gada. Un tad es atceros, ka tur bija tas paprāvais. Tu startēji pagad pie smagajiem vai supersmagajiem? Kuri tu biji 120 vai 120 plus? 120 plus. Un es atceros to cilvēku, kad savējais vilka tos 300. Un tas fada pulis, kā viņi tev atbalstīja. Tas ir powerliftings. Tas man patīk tieši redzēt, kad ir tie cilvēki, kad jūsmo par tādu. Un, višķiņ labi, es novirzījos. Pastāst nedaudz, varbūt, tad sāksim pieskāros Koknesai. Nu, kā ir organizēt tur sacensības? Cik grūts, cik liels darbs varbūt pastāst to, kad noorganizēt un vēl piedalīties un vēl vinnēt medaļas tajā čempionātā? Baga, Oskar, es neeksistēju. Ja? Kuš? tagad mēs nerunājam ar tevi. Darbs ir paliels, jā, īstenībā tas tā aizgāja, jo tad es riktīgi aizrāvos, nu, tā 5 gadi, lai cilvēkiem neliekas, varētu būt aizdomas, kā 5 gados var tik vai cik pacelt. Mani pirmie mači bija man šķiet 14. Vai 15. Gads Madonā, un es labi atceros, es tur pietupos ar 210, uzspiedu 145 un izvilku 260. Nu, tas bija mans pirmais, nu, ar to tie 5 gadi sākās, tā ka man pašam liekas priekš tāda fizkultūrieša, nu, tīri labi rezultāti, vai ne, skaidrs, man bija 120 kg, nav maz, bet nu tā. Nu, un tad tos 5 gadus es darbojos, un kaut kā procesā viens sanāca, ka iesaistījās jau diezgan daudz koknesiešu, vai ne, nu, vienam garlaicīgi darīt gribas, lai vēl kāds piedalās, un viens, divi, trīs, un beigās jau mums bija komanda, un tad kaut kā vārds pa vārdam, laikam, Zane Siguldā bija nogurusi un pārčakarējusies, vai ne, un mums bija iespēja organizēt, mēs labprāt piekritām, protams, nenormāli palīdzēja tas, ka mums trīs cīnieku komandā bija Dāvis Kalniņš, kurš arī Koknesa sporta centra direktors, nu, līdz ar to mēs tur tā uz pusēm, un mums bija tāds liels azarts, nu, kaut ko padomāt, ko mēs gribam, un varbūt kaut kādos mačos balvas izdevās saorganizēt vairāk, nu, tas bija interesanti. Es zin kā, es neatceros, kad bija tas brīdis, ja, bet es atceros vienreiz, es tā, oh,
Koknesēja komanda. Es nezinu, kas pa sacensībām bija. Es pat neatceros to gadu, bet es atceros, bija riktīgi pārsteigts. Ja? Viss no krapes. Jā. Ja? Un es tāds, wow, es nezināju. Es tāds, jā. Ne, nu nebija īsti nekā tāda, vai ne? Es kaut kad ap 2000. Gadu biju atbraucis pirmo reizi uz Aizkrauklas rajonu, un tad es trenējos Aizkrauklē, kur Jurijs vai Jūspins. Un tad tur pie sienām bija, to mēs arī šobrīd kontinesēji esam salikuši protokolus pie sienām un ko tur vēl. Un man, nu, loģiski, ka tu salīdzini ar citiem un liekas, es varētu kaut ko tādu arī kādreiz pamēģināt. Un man tas bija tā iesēdies atmiņā. Bet, nu, Koknesē neviens nebija darbojies, bet uz pirmajiem mačiem mēs jau aizbraucām ar Andreju Pauļenkovu, Veseru Metēju, kuram nenormāls pietupiens, vai ne, un tā lēnām cilvēki sāka iesaistīties, un kaut kādā manā otrajā Latvijas čempī mums jau bija Koknesis komanda, un mēs dabūjām otro vietu vīriešu konkurencē, nu, tā ka... Tā tas planisās, un šobrīd es tā aktīvi vairs neceļu, ja Koknesē notiek, es aizēju, cik nu varu tur pamokos, bet tagad grūti pateikt, bet es ceru, ka tas turpināsies, ka ir kādi 3, 4, 5 cilvēki, kas noteikti darbosies, un kādu laiku Koknesē būs powerliftings. Nē, nu, tad vienvārds sakot, es novēlu tikai, lai tas arī paliek tur noteikti, bet tu viņus tā kā bišķiņ stingrākos grožos turi, tu viņus ik pa laikam pabaksti, lai nedomā atlaist, lai tā komanda tur turpinās un tam līdzīgi. Bet tad sanāk tā, tad Didzis ir atbildīgs pie tā, ka Koknesē sākās powerliftings pa lielam. Nu, kaut kādā ziņā, jā. Visdrīžāk, jā. Jā. Un jo tagad bija Džeki kačājās un visu, ko darīja, bet tā powerliftings tieši, jā, nu tur jau vajag kaut kādas tradīcijas, Koknesē nebija. Un vairāk bija kultūrisms, Juris Skribāns ir tāds šobrīd, ir no Koknesis un Jorens Liopavru un mazāk, bet ar kādos mačos startē. Nu, viņi tur to svaru zāli iekārtoja, man liekas, arī 15 gadus atpakaļ, bet tieši trīs cīņa nebija. Bet kaut kā aizgāja, jā, es sāku braukt, un tad uzreiz vēl divi, trīs, un tad jau komanda, un tad jau skat, kur čempionāts. Jā, tas sākums vienmēr ir tas, tā kā, nu, pašam patīk, un ja cilvēki redz, ka patīk, un kāds atnāk, ko man nav tik slikts rezultāts, es arī gribu pamēģināt, jā, un tad tas aiziet, un tad tie cilvēki ir, ja bieži vien, ja neviens nesāk, neviens nemaz nemēģinās darīt, pat ja grib, jā, vai kādu, kas sāk, tad apsveicam, kad sāk, jā. Bet tātad, kāds, pat tagad pastāst, man arī iepriekš pieminēja par to, kā tev izdevās, ka tur, kā tu tur kaut kādu periodizāciju sev treniņiem taisīja, ka tu vienā mirklī trenējies kopā, tur basketbolu lika kopā ar trīs cīņu. Man tagad šis te interesē, kā tev tas izdevās? Nē, tagad, nu tad, kad es tā nopietni, nu, tad... Tajos 16 gados es iesāku, nu, vienkārši, tai laikā jau nevarēju iegūglēt vēl īsti, vai ne, bija kaut kādas dažas grāmatas, un Aivara Visocka un Māra Šveiduka, un tad tur, es atceros, ka pirmajos treniņos es, tur īstenībā diezgan laba literatūra, tur visu kaut ko varēju saprast, bet ne uzreiz, un es atceros, ka es baigi maldījos starp tām slodzēm, un es nevarēju saprast, vai... Tur bija sadalīts maza slodze, vidēja, liela, un es nevarēju saprast, vai tie piegājumi, kas ir uzrādīti, ir muskuļu grupai vai vingrinājumam. Un tad es tur sākumā bliezu apmēram guļus spiešanu, 15 piegājumus, tad slīpa. Pirmie treniņi, nu tā es apsvaru iesāku, jā. Bet trīs cīņa, tie pēdējie 5 gadi bija tikai trīs cīņa. Nu, es tā diezgan nopietni tur pats sev spēlēju treneri, mēģināju, cik var dabūt informāciju, un tad vairs basīts nebija nemaz. Nu, es kaut ko paskrēdīju tā, lai fonam vai tonusam, bet... Cik tev bija tevi labākie? Pats absolūti labākais rezultāts bija tas, ko Oskars atceras. Man tie mači, protams, arī nenormāli patika, vai ne? Nu, viens ir pašam celt, bet tad, kad tu dabū... Nu, un parasti ir mači, kur vilkmi, es esmu vilcis, man liekas, pēc 12. Naktī, vai ne? Pats pēdējais savu pēdējo vilkmi, tad, kad ir trīs tiesneši tu un divi sekretāri palikuši, apmēram, pārējie faklīduši. Un tas bija tāds baigais kontrasts, tur gandrīz pilnas tribīnes un riktīgi labi. Un tie bija arī labākie, 280 pietupos, 175 uzspied un 320 izvilku.
Bez ekipējuma. Nu, tad tas bija tāds moments, es paskatījos nedaudz sarunu ar Mārtiņu, īstenībā baigi līdzīgi, nu, protams, pilnīgi citā līmenī, ja, bet nu, man arī bija tā sajūta, ka tas nākamais solis liekas nu, ļoti smags un ļoti sarežģīts. Nu, un arī es nesapratu, kur viņu spert. Nu, man vai 280 vai 290 pietupienā, nu, 300 gribētos uztupties, bet tas vairs nelikās nu, kaut kāda tur gada laikā reāli. Bija sajūta un sāpēja ar vien vairāk. Nu, bija tā sajūta, ka... Un es arī nebiju ilgi rēķinājies. Tā arī bija, domāju, līdz 38, 39 gadiem varbūt. Nu, jo man jūs nav jāpārliecina, ka tas smagi arī ir, vai ne? Jā, viegli. Mēs ticam uz vārdu, ko saka visam. Šoreiz nāk. Bet rezultāti ļoti, ļoti iespaidīgi, ļoti labi, sevišķi sasniegti. Tas nav, zin kā, varētu teikt, 5 gadi, bet, nu, ja tā bāze līdz tam jau bija ielikta, ja tu esi aktīvs bijis, ja. Jā. Ja tas būtu no nulītas pilnīgas, ja 5 gadi, tad es teiktu, wow. Bet tāpat, jā, cik mums ķegā, kas vēl ir strīnīši, tā kā. Tieši tā, cik viņi ir, un tas 300 īstenībā arī tupienā nebija tālu. Nu, tā kā, jā. Es esmu krietni tālāk no 300 tupienā, tā kā viss nu, cieņi. Vairāk vietni tālāk no manis. Nu, man tā skaidrā izvēle bija, es ļoti labi redzēju, cik nu, ka man tas rezultāts labi aug ar masu. Es tur kādu laiku pamēģināju noturēties 120-iekā, un es sapratu, nu, es netieku vairs nekur īpaši augstāk vai netur. Pa gadu pietrenēt 2,5 kilogramus, es tāds baigais gemblotājs īstenībā biju, man tas likās par maz. Ja? cik bija absolūti lielākais svars uz svariem? Uz svariem cik... bija, nu, kaut kā bišķiņa ar kādām drēbēm mugurā 131, 130 kaut kādā brīdī, jā. Jā. Uz mačiem, mačos pats lielākais, laikam, 128 iesvēros. Bet tad jau arī nemaz tāds vildzīgs, super smagais arī nav, jo... Jā. Bet, nu, es tomēr pieredzi, zinu, tur basīti uzspēlēt, un tagad tu aizēju... Tā šaks! Ka nav jau runa laukumu pārskriet, bet tu izēji no ģērbtuves un jau vairs nevari. Nē, veči, bez manis šodien. Stāvēt apakšā. Jā. Tā. Pišķiņ tagad... Atmetot nedaudz trīsciņu, jo tomēr ir interesanti arī tas, ka tu esi diezgan daudz ar to basketbolu un arī pieķersimies tam. LBL 2 es spēlēju, to es redzēju, to es atradu, bet es arī augstākā divīzijā spēlēju. Jo. Es sezonas īstenībā, jā. 2004. Gadā es nospēlēju Gulbenes Bukos. Kādreiz bija tāds klubs diezgan labs. Atceros, diezgan labs, jā, diezgan labs. Atcerieties, 2-3 gadus bija bronzas medaļas, bet manā gadā mēs nedabujām. Un tad es sapratu, ka jādara kaut kas cits, aizgāja mācīties. Un nu, visu laiku tas basīts palika paralēli. Bet pēc tam ar Līvāniem mēs vēl pussezonu. Bija tur tāda sezona, kur tā neskaidri bija pussezona. Kopā pirmajai, otrajai, un tad bija augstākā, un vēl tad, man liekas, 2011. Tas gads varēja būt, vai 13. Latvijas universitāte pirmo sezonu spēlēja LBL1, un arī mani uzaicināja. Tā ka trīs kopumā es esmu nospēlējis LBL1, bet nu tā statistiski un visādi citādi, tas labākais bija gan jau LBL2. Tur mēs vienu gadu arī vinnējām, un tā. Tas jau, jebkurā gadījumā LBL 2 līmenis, manuprāt, ir diezgan augsts, nu tā, tas salīdzinoši skatītājs, tāpēc tas ir ļoti cienījami. Tā kā, jā, nemaz nedomāju, ka tas ir otrā, tas ir skatītājiem vairāk, jā, kad otrā divīzija, tas nenozīmē, ka tur ir švākies, nu, es pats skatīju, tas ir pusi vājāk sekojas. Viņa. Nē, nu, divi to nozīmē, dalīts ar divi. Bet tas līmenis ir ļoti augsts un īstenībā un tā kā, jā, jebkurā gadījumā, pēc tam tad pastāst par to savu akadēmiskajām gaitām, jo tomēr mums laikam nav daudz tomēr tādu powerliftingā, man nekārši šobrīd izlabojiet kāds, ja zinu vairāk, bet es nezinu ļoti daudz profesorus, kur ir powerlifteri, jā, nu vismaz Latvijā. Jā, es zinu, es nezinu, vai profesors, jo tai, nu, zinātnē ir tā, ka daži profesors ir tas, kas ar studentiem arī daudz darbojas. Jā. Pētnieki, vai ne, un
bet ir tāds Kristofs Rebrejens, ļoti garš, tāds kolorīts, Džeksbī, varbūt tagad vai Nīderlandietis, Mārtiņš Krūze viņu pieminējis. Es zinu, jā. Gariem matiem. Jā. Viņš ir doktors, viņam ir doktora grāts. Man ir tas, ko parasti uzskata nu, par tām vieglajām, vai ne humanitārajām, sociālajām, bet viņš ir riktīgi eksaktējā doktors un... Un ceļa stieni, bet, nu jā, bija tā, ka es 22 gados es nospēlēju to sezonu Bukos, un nu, tad es tā sapratu, laikam, ka tas nebūs tas manējais, ja, kur es aiziešu riktīgi uz priekšu, un sapratu, kaut kas ir jādomā cits, jāstrādā, pastrādāju celtniecībā, kaut ko nopelnīju, pirmie biznesa plāni, es atceros, ka man bija 3000 latu uz rokas, un es tā sāku domāt, nu, ko tad tagad tālāk biju bišķi sapelnījis, un kādu lielo biznesu iesākt, un beigās paliku pie tā, ka sapratu, ka es ar to naudu varu mēģināt pamācīties kaut kur vienkārši, un tad es sāku mācīties, bet man bija laiks, es kaut kā varēju samenedžēt, turpināju spēlēt basīti, tur mums kaut ko maksāja, un brīžiem īstenībā diezgan iespaidīgi, LBL2 komandai, varbūt skaitus nesaukšu, jo tas nevienmēr gāja caur visām nodokļu sistēmām, ja? Citi jā, šito aizmirstam, šito neuzsaucies, šito neviens neskatās podcast, un man bija tā, ka es varēju klātienē mācīties un pa vasarām kaut ko pastrādāt un ziemām uzspēlēt basīti un varēju tam veltīt laiku, un tā es tā ar labām sekmēm, nu, es ar tādu sportisku principu piegāju tai lietai, dabūt labākās atzīmes, dabūt stipendijas, un tā arī šancēju, kamēr caur bakalauriem, maģistriem un 10 gadu laikā arī aizstāvēju disertāciju. Un tad tos 5 gadus, kad es biju doktorantūrā, un vēl 5 pēc tam arī strādāju kā pasniedzējs. Nu, tā aptuveni. Tad diezgan pamatīgs, jā. Diezgan pamatīgi tur sanāca. Tā kā, bet tas ir īstenībā tikai apsveicam, kad, jā, mums laikam, bet pagāj, tas grāds tev ir, es piedod, es laikam palaiju kaut kur garām. Grāds tev ir? Komunikācijā īstenībā. Komunikācijās, jā. Hā, tad īsti nav, tomēr ar sportu gluši saistīts, ne, nav viņš, bet Nu, skaidrs, ka esmu kaut ko papētījis, vai ne, sporta, komunikācija, kaut ko, nu, pat īstenībā, nē, nu, jāsaka, godīgi nav saistīts. Bet tāda vēl. Esmu visu laiku sekojis, mēģinājis sekot līdzi un... Bet pašam tāda vēlme iet kaut kur uz sportu, kaut kur tāda, sporta zinātnēs nebija? Nu... Ik pa brīdi mēs iedomājos, bet man nebija tāda skaidra ceļa, kā to izdarīt, jo tā tomēr drusku cita sistēma, ar to nodarbojas LSPA, un tur, nu, diezgan attāla pasaule, nu, teiksim, tur vai kaut kādus kontaktus, vai saprašanu, kas tur notiek, es tik tūlu nekad netiku. Nu, parasti, jā, vienkārši mēs tā jautājam, ja sportisti parasti izvēlās, nu, kaut kāds sporta akadēmija, jā, un Tas tā kā viena tā pati pasaule liekas, ja, un tu tā kā pilnīgi citu pasauli paņēmi, principā. Bez maz, jā. Jā, es atceros, ka tajā brīdī man bija arī viens variants iet uz LSPA, tad, kad es taisa 22 gados meklēju, ko tad studēt, es pat, man liekas, gāju pieteikties, bet tur kaut kas nesanāca ar laikiem, un tā, nu, sanāca, ka aizveda kaut kur pilnīgi citur. arī, arī. Jā, arī labi. Nebija arī liktenis tā tāda lēmis iet mācīt. Yeah. Jā, vienkārši vajadzētu yeah. arī kaut ko citu. Yeah. Tā, skatoties, piņasim tā, es saprotu, ka tu kā powerlifter šobrīd es tā kā, nu tā, lielos griezienos es tā kā bišķiņ tā kā atlicis nedaudz viņu malā, jā? Jā. Bet kā organizators taču vēl aizvien darbosies? Jo bija tieši plānots kaut kas, ne? Jā. Mēs tur darbojamies, nu, jāsaka, ka šobrīd, ja tos pirmos čempionātus pamatā organizēju, es vismaz man tā likās, un sporta centrs piepalīdzēja vai uz pusēm, nu, tad pēdējos ir pārņēmis sporta centrs. Jā, vēl pa vidu sanāca tā, ka es pusgadu tur arī strādāju sporta centrā un visu kaut ko organizēju. Un tad tas bija man pienākums, bet, nu, tad, kad es gāju prom, es sapratu, ka tad, kad arī es pats vairs tik nopietni neceļu, man gribējās vairāk laiku veltīt
pētniecībai, un tagad es tur esmu ierāvies. Bet es darbojos, man pieteicās pusmāsa trenēties, un mēs šobrīd ņemamies, gatavojamies starp citu Eiropas čempionātiem, kas visdrīzāk nenotiks, bet gatavojamies, vai ne? Kā mēs visi. Jā, ir 18 gadi, un nu, tā ir tomēr liela iespēja, jo šobrīd tā konkurence, es domāju, ir milzīga visur un auga powerliftingā, bet tā jauniešu vecumā, nu, varbūt tur var arī par kaut kādām medaļām pacīnīties, un man vienmēr liekas, ja ir tāda iespēja, tad to vajag izmantot. Bet jūs šis gads... Dārtu tu domā, vai ne? Jā, dārti, jā. Jūs visu laiku domāju, es domāju, meita, pusmaisa, tagad es zināšu, pusmaisa, skaidrs. Jā, nu, māsa precīzāk, jā, nu, nu kā, ne, precīzāk ir pusmaisa, bet, jā, māsa varētu teikt, vispareizāk gan jau vienkārši. Nu, kā viņai vispār šobrīd, kā sokas ar viņas trenēšanu, Nu, tā labā lieta ir tāpēc, ka mums ir federācijas papīrs, ka mēs esam izlasē, mēs vispār varam trenēties, vai ne? Izlases dalībniekiem tas ir iespējams, un tāpēc es tai tematā tikai ielīdu, ka tad, kad es aizēju ar viņu, es tur kaut ko arī bišķiņ padaru, vai ne? Pamētāju bumbu, bet arī kaut ko nedaudz pastaipos, vismaz, ja? Bet viņa trenējas, ja, un... Nu, bija kaut kādas mums tur problēmas ar veselību, tāpēc mēs tikko kaut kā, bet arī sakrita ar to Covidu, mēs pusotru, laikam, pusotru mēnesi nedarīja neko Dārta un bišķiņ, lai savastos kārtībā, nu, un tagad mēs tā lēnītēm mēnesi, laikam, aptuveni jau mēģinām tikt atpakaļ. Kaut kādā formā, jā. Nu, cerības tas... jau, jā, visam tas Covid tā visu nokrita zemē, un visa motivācija, viņi arī nokritās tā diezgan. Jā, jo to, tu kā nezinu, uz ko. Kur jūs tiekat vai netiekat? Mēs netiekam. Jau... Netiekat, jā? Netiekam. Mm-mm. Tur, kur mēs, tur pat izlas dalībnieki īsti nevar tā kā. Bet, jā. Tā lieta. Mēs varam izveidot savu treniņu bāzi, vajadzētu izveidot savu Latvijas izlases kaut kā treniņu bāzi atsevišķi. Tad mēs varētu tikt. Bet nu kaut kā jau ņematies. Protams. Pēc Oskara rokām spriežot, Raimondam nevar redzēt zemāk, bet... Jā, nav tā, ka treniņiem esi palikuši, vai ne? Nē, nu kam? Mājas treniņi un tā. Es jau atsēdējies, cik es karantīnas atsēdējies, esmu jau līdz kaklam. Ir piegriezies, jā, tas viss. Kā tupiņas mums skaties tādā bišķiņ garākā laika griezumā? Varētu atgriezties kaut kad arī pie visu šitā tā nopietnāk bišķiņ vai? Jā, man ļoti vajag redzēt, nu, grūti pateikt, jo redz, tomēr ļoti specifiski, un es tā, tad, kad bija tie 5 gadi man aktīvie, tad es ļoti sevi motivēju ar kaut kādiem mērķiem. Vispirms es izdomāju, ka varētu kaut kā Latvijas čempionātā vinnēt. Tas man izdevās sakritības rezultātā, gan jau, jo manā izvēle man bija zem 120 un virs 120. Zem 120 ir Juzups vienmēr, un virs ir Anšmits. Ja? Man bija vienmēr jautājums, pie kura nostāties uz otrā pakāpiena. Bet vienā gadā Juzupam tur kaut kas sakrita Mārim ar gatavošanos, man liekas, Eiropas čempionātam, un bija tukšais gads, un tad izdevās dabūt zeltu. Tad man ļoti gribējās kādu rekordu uzstādīt. Es ilgi meklēju un atradu, ka Vilkmē varētu ar ekipējumu, un izmēģināju, un nu, sanāca ļoti veiksmīgi kaut kā, es pats necerēju, tas ekipējums uzreiz labi derēja, un tur viss aizgāja. Nu, un tad es domāju, nu, ko vēl, un nevarēju vairs izdomāt īsti. Nē, jo nu, es biju, ka es varētu aizbraukt uz Eiropas čempionātu, bet es ļoti negribēju braukt, nu, piedalīties. Es gribēju tikai tad, ja es redzu, ka es varu Vilkmē par mazo medaļu cīnīties. Bet tad es aizbraucu uz Kauņu kopā ar Māri Juzupu un Jāni Anšmitu, un nu, es bišķiņ paskatījos, kā tas izskatās klātienē, es sapratu, ka bišķi par augstu es tēmēju. Bet pagāt, piedod, nu, tu neesi tomēr sievēt jau ar tādu jautājumu, cik tev tagad gadu? 38.
pagaidi, nu tagad no 40 sākot jau var īstenībā mēģināt uz masteriem. Uz pensionāriem var iet. Uz pensionāriem var iet. Es gribēju to savu stāstu pabeigt, jā. Ka es esmu apskatījies tos rekordus un kaut ko es tur redzu drusciņu, bet nu redzēs. Ja, nu, tas, kas man šobrīd ir satrauc, ka nu tai trīs cīņa īstenībā riktīgi tomēr ierobežo tās iespējas uzspēlēt futbolu vai basīti, ja, tā, tā mugura, kas negrozās un tur, nu, vai, vai, ja, nu, tā, jā, tā, tad jā. Man tā izvēle, ja, tad, ko es vairāk gribēšu tajā brīdī, bet es apdomāju visādas, visādas variantus. Tad pilnībā par tevi aizmirst mums nevajadzētu, ka tu varētu kaut kādā vienā mirklī vienkārši pēkšņi skatīties, te no es esmu, jā? Baigi mazā iespēja, jā, jo, jo tagad jau es skaidri zinu, cik daudz darba ir jāiegulda, lai, lai es tevi parādītos kaut kur. Ja es pirms, pirms tiem pieciem gadiem būtu tā precīzi sapratis, es varbūt, bet tagad jau tu iesāc un tu netiec līdz tam mērķim, ko gribēji un saproti, tad esi tuvu un domā, nu labi, man ir vēl pusgads, es varu vēl riktīgi pašancēt un varbūt tad sanāks. Jo, jo pēdējais man bija doma vēl vienu rekordu vilkmē dabūt virs 120. Tai nākamajā, divus gadus pēc tam, kad es biju uzstādījis līdz 120, es sapratu, ka es varētu drusku ar mazākām slodzēm pagatavoties un pacelt to pašu, nu, tur ar 8 kilogramus lielāku svaru, man liekas, tas varētu izdot. Bet, nu, tas man tā aptrūkās. Un tur arī Jānis Anšpins baigi stipri sāka celt, un es sapratu, pat ja es paņēmu šotrajā piegājienā to rekordu, viņš man trešajā atņems un... Likās, ka varbūt nav vērts. Viņš arī man liekas, 350. Gadā pacēla. Es domāju, ka es tik daudz varbūt arī nevarētu. 350 gan jau, bet... Bet uz vienu piegājumu būtu rekordists. Nu jā. Vismaz uz to vienu mirku, tad būtu rekordists. Tas man ļoti nemotivēja, lai es vēlreiz ieietu kā no sirds. Jā, pie tiem lielajiem svariem, nu tā kā, grūti ir jau, zinā, kad tu apzinies, cik smags ir, pieņemsim, nezinu, stienas 197 kilogramiem uzspiest, un tad tu domā, a kā es 200 varēšu? Nu, man liekas, un, te, un tas ir tieši tas pats un visu laiku, jā, un, un tad tev, tev jāsēž jādomā, tad es pielieku pie tehnikas, vai es mainu tehniku, vai es kaut ko mēģinu kaut kā, jā, tur, tas pats, Nīderlandietis, viņam, man liekas, viņam bija tā, ka viņam, viņš nomainīja svaru kategorijas, viņam nokatās tupiens pamatīgi, bet uzgāja ķegu uz augšu. Nebija kaut kas tāds. Man liekas, jā, jā, tas pats bija. Varbūt, tagad es nezinu, es, par ko es tur mani. Es diezgan daudz tais svaros, esmu kaut kur šaudījies turpu šurpu, tā ir, ka vilkme diezgan labi turas salīdzinoši tais svara zudumu. Uzspiešana un tupiens man vismaz krīt tā, ka tur... Nevar noķert. Tupiens, normāls kājas liela pakaļa, nu, tur uzreiz viss savādāk, jā, ir, kā pazūd, un vai tas pats tā pati josts vieta uzreiz savādāk nosēda ķaga uzreiz, tu tā kā dziļāk var ielīst, jā, tev palikusi tā struktūra, tas vienmēr tāds interesantais, jā, ir sevišķi klasikā, jā, klasikā, bet jā, tā kā tagad tu principā, būs tā, paies, reku, Covid beigsies, paies divi gadi, tev būs 40, Un tad tu sēdēsi, tu tā varētu. varētu rekordu. Jā, varētu. Bet tur tie veči diezgan labus rekordus ir sastādījuši, es paskatījos. Tur tā ar mazu gatavošanos nevarēs, tur būs kaut kādi gadi atkal, viens, divi jāmauc, lai tiktu klāt. Tur jā, tur jā. Tur bija jā. 300, man liekas, jāvelk, un tas jau Artur. Powerliftingā jau... Vispār, ja mēs tā skatāmies tie rezultāti, kā viņi šobrīd ir kāpuši kaut kāds pēdējos jau gados, jā, un tie cipari, kas nelikās kādreiz. Tur neiet reāli. Tur par IPF, jau IPFā vien jau liekas nenormāli tie cipari. Var tikai par IPF runāt. Jā, pareizi. Un liekas, tas, kas ar ekipējumu. Tagad ir bez ekipējuma. Un tas, jā. Kā mums tas viss ir attīstījies, cik ļoti ir izpētīts, jā, ka tu var pieeši brīnīties, tieši domā, kā pie vēlnes tikšu tam līdzi. Bet kā jūs skaidrojat, kāpēc tas tā notika? Es ar to esmu pamanījis, bet es tā, tas, ka tā... Tas informācijas apmaiņa. Ir palicis un, nu, mana viena atbilde ir, ka tās zināšanas ir tik daudz savairojušās un...
Nu jā. Informācijas apmaiņa. Informācijas apmaiņa. Zin, kā agrāk visi tu kā pie sevīm secret exercises vispārējais, ja? Un tad viņi tā rekur sāk laist ārā visas programmas, un tad rekur, klausies, tas 5x5 nav tas labākais variants. Kāpēc nav? Un tad viens tur RPI, viens tur procents, viens tur to, un tad katram tu vari pielāgoties, kas ir labākais, ja? Ka nav, agrāk arī visi, nezinu, uzspieda savus 5x5, 3x3, tad gāja taisīja hantaļas piešanu, vienā leņķī, otrā leņķī, 30 tur atkārtojumi vienalga, un tagad čaļi uzspiež, un viss, un vairāk neko nedara. Viss. Un viss tā, vau, un iet uz augšu. Jā, man liekas, tā ir tā informācijas apmaiņa. Un tehnika. Ka viss tā izpētīts. Jā. Un ja nemaldos arī tas, ko jau Mārtiņš varbūt, man liekas, ka Mārtiņš šo pieminēja, es tagad varbūt kaut ko jauts. Jā, ka kādreiz tagad sākās tikko klasiskā vispār trīscīņa, kā tāda daudz, ko jau ņēma faktiski līdzīgas treniņa metodikas, kā bija ekipētā. No ekipētās, jā. Un tad pēc tam jau sāk saprast, ka bez ekipējuma ir jāatrenējas tomēr citādāk un sāk meklēt kādu efektīvāk. Un redzi, tas atradās, jā, tas veids, jā. Kā to dabūt. Jo bija, arī... bija, visiem bijis fāze, kad mēs rekurēt ar ķēdēm, ar gumijām osi, vai ne, visi tos deficīti tādi tur, rekpuli vienalga, jā, un beigās tāds nekas no tā nav vajadzīgs. Nu, pieliec pauzīti visam klāt. Pieliec. Faktiski, jā, es visam esmu pielicis pauzīti, un tieši vēl palielinājis kustības amplitūdu. Nu, jā, idejas. Jā. Un tas strādā daudzreiz labāk, jo, nu... Un plus tas tehniskais izpildījums ir, nu, tā kā, ka uzreiz tev iemāca pareizi, jā, un tev neiemāca nepareizi, ka tev, jo daudz, tā kā, ar priesmīgām tehnikām, vēl aiz viens ir liels svars, jo viņi ir adaptējušies. Bet tu parādi kādam, kam ir garas rokas, kā pareizi izvilkt sumo ķegu, bums, jā, tur uzreiz trīnītis, jā, čals svar 65 kg, vēl trīnītis trīn, un tu tāds, jā. Nu, tā bija manējā problēma arī ķegā, jo es kaut kad sākumā tur vienkārši mauc kā mauc, tad es sapratu, ka vajag kaut ko pafilmēt un paskatīties, uztaisu Instagram lapu, pats liku, jo dienas grāmata man nekad nav paticis, nezinu, kāpēc rakstīties kaut kā neies. Vai ne, un bet tad tie video, un tur var paskatīties, un es parasti ir ierakstīju tos galvenos vingrinājumus, bet nu man bija ļoti brīva muguras augša, un es biju tā iesācis, es domāju, ka es to nedaudz izlaboju, bet nu tajās lielajos vilcienos tāpat tur tā mugura tā apaļojās, un es īsti, nu tas, ko tu saki, ka es biju iesācis tā, kā biju iesācis, un tad, kad jau tev tie muskuļi ir saveidojušies, tad kaut kā izmainīti, jo tas, kas notika, tad, kad es mēģināju to augšu noturēt ļoti stingru, man ik pa brīdim tur apakšā kaut kas neturējās, vai ne, un par to man bija riktīgi bail, jo tur jau man pirms es iesāku bija trūces bijušas, un tad es sapratu, ka es vienkārši koncentrējos uz to, ka nu līdz vidiņam es turu cik varu un augšu tur kā iet, tā iet, bet nu īpaši tagad paskatoties, man liekas, bāc, tur tāda rezerve vai ne, tur, ja to būtu izdevies savākt, nu bet... Un tā ir tā problēma visu, kad ne, nav tā, nu tā kā... Mēs pārāk pieļaujam cilvēkiem, tā kā, nu, tā kā, mēs tā kā armeslingā, tu kaut kā trenējies, pirkstiem sitas, jā, tā nedrīkst, jā, tu kā pazaudē visu to, tu gribi tehniski nostrādāt, nav svarīgi vinnēt šo cīņu, jā, tur treniņā vai vēl kaut kur, tāpat treniņos ir, tu iemācies nepareizi, un tā lieta ir tā, tie cilvēki, kuriem ir tās, tā kā, galīgi nepareizās tehnikas, kur visi zina, ka viņi briesmīgi izskatās, jā, un viņi tāpats ir lielos svars, viņi tas varbūt, 0,1%, kuram ķermenis notur. Viņš savilcies, viņš visu notur. Un ir 99%, ja, kur tieši tajā pašā sistēmā dabūs visas pasaules traumas. Nu, nāk prātā uzreiz, kurš primāri, uzreiz apaļa muguru un vilkni. Konstantīnos. Jā. 420 bez jostas uzvilka, jā. Bet tajā pat laikā viņš centās iemācīt šādi vilkumu arī tiem saviem audzekņiem, bet neviens no viņiem to nevarēja izturēt, jā. Nu, perfekts piemērs tādēļ. Kosti bija vienkārši, man liekas, vienkārši tāds viens no, Un viens, bet, nu, cik viņam tas derēja, es viņu tā personīgi ļoti tuvi nepazinu, bet es daudz par viņu lasu, tas, ko es stāstīju, tur tās protokoli pie sienām, pie Jurija, un tur arī bija intervijas ar viņu, un principā es to vilkmi jau pamatā arī skatījos, kā viņš velk un klausījos, un tāpēc varbūt es viņu tā arī vilku, bet es esmu dzirdējis, ka viņam arī bija problēmas ar trūcēm. Viņam daudz. Bija viņas daudz. Jā, daudz tā, ka nevar teikt, ka vai ne, reku viņš varēja. Nē. Varēja līdz līmenim parasti. Nu jā. Protams,
kaut kas jau vienā mirklī neturēja, bet, bet tā ideja, nu, kad viņš tomēr to sasniedz ar kaut kā to līmeni, ja, ko viņš sasniedz, un pārējie tā nevar tādā veidā sasniedz. Tieši tā. Tā ir tās lietas. Tā kā tā. Ir kaut kas, Oskar, ko tu vēl gribēji uzjautāt? Es te it kā izdabūju no viņa jau diezgan daudz ārā, to, ko es gribēju. To, ko es galvenokārt gribēju. Negās sanāca vairāk nekā es gribēju. Nu, tad paldies, Dīdzi, ka parunājies ar mums. Jā, paldies, ka piekrīt. Mēs ceram, ka tu atgriezīsies, un mēs noteikti būsim, reku, koknes aizbrauksim. Lai izdodās. Jā. Mums tas jaukākais, kas sanāca federācija, mums nedeva uzreiz, kas ir labi. Tas nav pārmetums, nedeva uzreiz Latvijas čempionātu, jo mēs neesam sarīkojuši pirms tam kaut ko, un mēs nebijām, un tad mums izdomājām, nu, mums likās, ka principā viss ir, un tad mums radās ideja tā uzreizēm. Tas tāds ir dīvains pasākums, jo tas izsūts pēdējo dzīvību, bet es zinu, ka ir cienītāji, kas zvana un saka, ka šogad būs, jo man riktīgi patīk izlikties. Jums bija visi trīs cīņi uzreiz. Jā, mēs mainījuši visu kaut ko, jā, ir savs svars, nu, dažādi ir bijis, bet tā pēdējā versija, laikam, bija, ka vīriešiem pusotrs jātupjas, savs jāspiež un divi jāvelk. Un, jā. Tumā, kas, nu, tāds. Jā, riktīgi labs, jā. Cerams, ja šitas viss beigsties, vai ne, jo tur internetā, nu, tev jau tu uzspied un vari pārējo necelt. Mēs gan bijām ielikuši, ka vismaz pieklājībai tev būtu viens jāpietupjas un viens jāizvelk. Es varu pietupties. Kāpēc tu domā, ka es nevaru pietupties? Nē, tas, ka tu vari nepietupties, tavas tās 40 reizes savā svarā, tur summā neviens pa trījiem to nesavāc parasti. Tā, kas būs, izaicinājums pieņemts. Izaicinājums pieņemts, jā. Savāk šis uztupšos kaut vai vairāk nekā viņš uzspiedīs. Nu, tā kā, paldies, ka mums parunājies. Ceram, ka Covid beigsies un mēs atgriezīsimies pie normālu satricību gaitām. Un atgriezīsimies kosmisē uzreizēm, jā. Es taču nospraku pie piektās reizes. Es aizbraukšu Oskaru vietā. Uztupšos divas reizes. Es pēc tam aizbraukšu uz klasisko trīscīģi. Es šito nevaru. Šitas ir vienkārši priekš kaut kādiem pašnāvniekiem domās. Labi, paldies, Dīdzi. Jā, paldies, Dīdzi, ka parunāju. Paldies, ka uzaicināju. Čau.